Latviešu tautas pasaka Sērdienīte un mātes meita. Kādam vīram nomira sieva, atstādama mazu meitiņu. Pagāja savs laiks, un vīrs aprecējās otrais. Pašam nezinot, viņš bija apņēmis raganu par sievu. Tā nemaz nemīlēja savu pabērnu. Kad pašai vēlāk piedzima meita, Sērdienīti nevarēja vairs necu galā ieredzēt un sadomāja viņu nobendēt. Reiz ielēja pavalgam podiņā taukus, apsēja ar baltu drānu un pateica. Aiznes šo tēvam uz lauku, bet to tev saku, ja kaut pilīte būs pielipusi pie drānas, dzīvu neatstāšu. Sērdienīte gan rāmi nesa, taču drāniņa nošļacinājās. Viņa sāka gauži raudāt. Un tīrumā tēvam visu izstāstīja. Tevs tādai pamātes ļaudarībai nenoticējis, atteica, vai nu tik traki būs, mājā iedama, izmazgā drāniņu. Sērdienīte tā arī darīja, taču drāniņa tik tīra vairs netika. Nu, viņa sāka atkal raudāt. Tevs ceļa izlīda viena pēc otras divas čūskas un teica, ko nu meitiņa raudi? Labāk novī mums pa vainadziņam. Jo rīt mūsu māsai kāzas. Meitene salasīja puķītes un ātri novie vainadziņus. Pēc brītiņa izlīda trešā čūska sacīdama. Ko nu meitiņa raudi? Esmu līga, varīt man kāzu diena. Novī man vainadziņu. Nu, Sērdienīte salasīja visjaukākās puķītes un novie skaistu vainadziņu. Līdz ko vainadziņu čūskai līga vai padeva, tā klāt arī tās divas čūskas līgavas māsas ar vainadziņiem galvā un vaicā. Saki, meitiņi, kādu laimi, lai tev vēlam? Citas laimes negribu, lai tikai mana taukainā drāniņa tiktu tīra un balta, meitiņa atbildēja. Pirmā čūska teica, lai tava drāniņa tiek otra tik balta, otra čūska vēlēja, topi pati tik daļa kā saule. Trešā čūska izteica savu vēlējumu, kad tu raudāsi, lai tev pērlis no acīm birst, un kad tu runāsi, lai tava balss skanētu tik jauki kā kokle. Sērdienīte pārnesa mājās pilnu podiņu ar pērlēm un atdeva drāniņu tik baltu kā sniegs. Ragana brīnījās, kur pameita to visu dabūjusi, kur tādu daļumu un mīlīgu valodu ņēmusi. Otrā dienā tīšuprāt sūtīja savu meitu uz lauku. Tā drāniņu bija krietni sašļacījusi ar taukiem. Tevs teica, ai, meitiņ, vai māte nerāsies, ka drāniņa tik taukaina? Ko šī rāsies, kaut tik es zinātu, kur Sērdiene vakar savu drānu izmazgāja? Ai, meitiņ, viņa būs asarās izmazgājusi, jo gauži raudāja. Nu īstā meita uz māju iedama ņēmās šņukstēt un ar varu spied asaras, lai būtu, kur drāniņu izmazgāt. Arī īstai meitai uz ceļa cita pēc citas izlīda trīs čūskas un lūdza novīt vainadziņus. Bet šī aizspēra čūskas ar kāju projām un gāja tālāk. Bet tad kādā ceļa līkumā iegadījās atkal visas trīs čūskas teikdamas. Kādu laimi, lai tev vēlam! Mēs vēlam, lai tava drāniņa būtu melna kā darva, lai raudot tev no acīm kristu rupuči, lai tavs vaiks taptu tik tumšs kā melna nakts un tava valoda būtu līdzīga zvēra rējienajam. Mājās pamāte brīnījās, kur meita tik melnu drāniņu un podu ar rupučiem dabūjusi, kur tādu tumšu vaigu un briesmīgu valodu ņēmusi. Nu, ragana kļuva vēlniknāka uz pameitu, jo pamāte ļaunāk izturējās, jo Sērdienīte vairāk daļumā pieņēmās. Drīz vien gadījās ķēniņa dēlam braukt garām raganas mājai. Izdzirdējis tik jauku valodu, it kā kokle skanētu, viņš apturēja zirgu un taujāja. Kam šinī mājā tāda valoda? Ragana tūlīt pretī teikdama, manai meitai, pak tūlīt izvadīšu. Ragana nu paslēp Sērdienīti zem kubla un pieteic ne vārda ne pīkstēt, bet savu meitu steigšus izrauj ārā pie ķēniņa dēla. Bet kas nu notika? No meitas tumšā vaiga ķēniņa dēls nobijās, no meitas valodas zergi sāka trakot.
Viņš sūtīja īsto meitu atpakaļ un uzstāja pēc tās ar jauko valodu. Kad ragana atteica, ka citas nevienas nēsot, ķēniņa dēls pats visas maliņas pārmeklēja, atrada sērdienīti un aizveda sev līdz uz pili un aprecēja. Krievu tautas pasaka – dzērves dāvanas. Tālā malā mazā mājiņā dzīvoja veca māmuļa ar dēlu, lielu savādnieku. Kādu dienu dēls atrada trīs zirņus. Pārnesa mājās un iesēja tīrumā. Zirņi trīs uzdīga un dēls tos cītīgi sargāja. Reiz atnācis uz tīrumu, viņš ieraudzīja, ka zirņos iesprukusi dzērve un sākusi tos knābāt. Puisis paklusām pielavījās dzērvei klāt un caps noķēra. Es tevi vaļā vairs nelaidīšu, aiznesīšu uz māju un ielikšu būrī, viņš teica. Bet dzērves žēlā balsī sāka lūgties. Atlaid mani, puisīt, brīvībā, par to es tev došu dāvaniņu. Ja tā, tad tā, puisis pielaidās. Dzērve viņam iedod zirgu un kā skaitīt, noskaita. Kad tev aptrūkstas naudas, tu šim uzsauc stāvi un kad esi diezgan dabūjis, uzsauc kusties. Puisis daudz neprātodams paņēma zirgu, uzkāpa tam mugurā un teica stāvi. Zirgs tev brīnumu viss pārvērtās tīrā sudrabā. Puisis aiz priekiem uz vienas kājas sāka lētakāt, tad uzsauca kusties, un sudraba gabali atkal pārtapa par zirgu. Puisis pārvedis zirgu mājās, mātei cieši piekodināja. Māt, šis ir tāds aplam savāds zirgs, tu viņam nekad nesaki stāvi, bet saki kusties. Tā pateica un aizgāja. Palikusi viena, māte ilgi prātoja. Kā lab gan dēls mani tā nobrīdināja. Kas nu tur liels ņemšu un pateikšu stāvi? Redzēs, kas tad notiks? Tā arī izdarīja. Un zirgs tavu brīnumu viss pārvērtās tīrā sudrabā. Vecajai sievai acis vien iedzalkstījās. Tādu kaudzi naudas savu mūžu nebija redzējusi. Ātri sarausa naudu lielā lādē, un kad jau likās diezgan teica, kusties. Vai nu tas bija pēc gara vai pēc negara laika, puisis atkal pamanīja dzērvi savos zirņos. Viņš to noķēra un grasījās stiept uz māju. Dzērvi sāka žēlabaini lūgties. Atlaid mani puisīt brīvībā, es tev par to došu dāvaniņu. Ja tā, tad tā, puisis pielaidīgi teica. Dzērve viņam iedeva galdautu un pasacīja. Kad vēders prasīs savu tiesu, tu šim saki, tinies vaļā, un kad esi pāēdis uzsauc, tinies ciet. Puisis tūdeļ izmēģināja, pateica tinies vaļā, galdauts tiešām matinās, kas tik tur nebija, ceptas, zosis, brūni, medījumi, kraukšķošas bliņas, dažni dažādi augļi un saldi dzērieni. Puisis noēda, cik tik gribēja, sātīgi pāēdis un padzēris uzsauca, tinies ciet. Galdauts arī satinās. Puisis to pārnesa mājās, dodams mātei pieteica. Te, māt, būs brīnišķīgs galdauts. Tikai nesaki tam tinies vaļā, bet saki tinies ciet. Tā nobrīdināja un aizgāja. Māte, būdama ziņkārīga, pateica tinies vaļā un noēda un dzēra. Paēdusi, padzērusi, teica tinies ciet un galdauts satinās. Trešo reizi noķerta dzērve iedeva puisim radziņu un teica. Saki, no radziņa laukā. Puisis tā arī pateica. Pēkšņi no radziņa izlēca dūšīgi vīri ar rungām rokās un sāka pašam lāpīt muguru. Dzērve lai gaisā lidinādamās uzsauca. Atpakaļ radziņā un vīri ar rungām kā nākuši, tā radziņā. Radziņu puisis pārnesa mājās un pieteica mātei. Nesaki tikai no radziņa laukā, bet saki atpakaļ radziņā. Māte, būdama pārlieku ziņkārīga, arī šoreiz nepaklausīja.
ja palīgā nepiesteigtos dēls, tiktu zila melna sadauzīta. Par šīm brīnumainajām dāvanām padzirdēja bajārs un kā likts pie puiša ciemos. Kad bajārs nosēdās goda vietā pie galda, puisis ieveda zirgu un teica – stāvi! Zirgs sabirs sudraba gabalos. Viesis daudz neprātodams steic pildīt sev kabatas. Kad puisis teica – kusties! Radās atkal zirgs. Gribēdams viesi pacienāt, puisis paņēma galdaut un uzsauca – tinies vaļā! Galdauts attinās, uz tā radās dažādi ēdieni un dzērieni. Bajārs ēda un dzēra vai plīzdams. Kad puisis teica – tinies ciet, galdauts satinās. Viesis sāka garlaikoties, puisis atnesa radziņu un uzsauca. No radziņa laukā izlēca dūšīgi vīri ar rungām rokās un ņēmās bajāru dauzīt, kamēr šis atdeva sagrābto naudu un laidās prom, cik ātri varēdams. Nu, puisis un māti sāka dzīvot bez bēdām. Mordviešu pasaka. Tā gan. Reiz bagātam tirgonim piedzima meita. Tirgonis salīga divas auklas, uzcēla jaunu māju un tur ieslēgtu turēja savu meitu, kamēr tā palika 17 gadus veca. Kādā jaukā dienā viņš pamāna, ka pa upi peld neredzēti skaista sala. Uz salas zaļas pļavas, ziet visādas krāsas puķes. Tālāk putnu dziesmā strīcē trīc mešs. Tirgonis steidzās pie auklēm un pavēlēja. Palaidiet manu meitu balkonā, lai viņas acis redz šo krāšņumu. Meita iznāk balkonā. Apkārt sanākušie ļaudis nevar neatgūties. Brīnums ir peldošā sala. Bet vislielākais brīnums – tirgoņa skaistā meita. Ne no šā, ne no tā sāka trakot viesulis. Riņķu riņķiem sagrieza meitu un aiznesa pa gaisu gaisiem. Tirgonis bēdājās un nesaprata, ko nu darīt, ko būt. Viņš izsūtīja savus kalpus pa malu malām, bet tie, cik gudri aizgājuši, tik gudri atgriezās. Tirgonis noskuma vēl vairāk un pa visu zemi izlaida ziņu. Tam, kas atradīs manu meitu, atdošu viņu par sievu un vēl visu savu mantu. Šī vēsts nonāca ausīs kādam drosmīgam jauneklim. Viņš devās pie tirgoņa un teica, es atradīšu tavu meitu, ja tu man pagādāsi kuģi ar 100 vīriem. Tirgonis to visu sagādāja. Vienīgi, lai sanāktu lētāk, salasieni visai godīgus un uzticamus vīrus. Beidzot kuģis devās ceļā. Viņi ilgi kuģoja pa upi un plašo jūru līdz jauneklis, tagad jau kapteinis, pamanīja salu un lika piebraukt pie tās. Uz salas kapteinis ieraudzīja lielu baltu māju. Paņēmis līdz šauteni, kapteinis nolaida laivu ūdenī un īrās uz salu. Nokļuvis salā, viņš steidzās uz balto māju un pats savām acīm netic. Mājai nav ne logu, ne durvju. Ko darīt? Galvu ilgi nelauzīja, piedauzīja pie mājas sienas. Tavu brīnumu atsprākst uzreiz 8 durvis un kapteinis ieiet mājā. Pie galda sēd tirgoņa meita un lej rūgtas asaras. Pamanījusi jaunekli, viņa pielec kājās un steidzas pretī. Novelk sev no pirksta dārgu gredzenu un dodama to jauneklim saka. Tu esi mans glābējs, mans līgavainis. Dāvinu tev šo gredzenu kā pazīšanas zīmi. Kapteinis pateicās par dāvanu, iesēdināja daļavu laivā un airēja atpakaļ uz kuģi. Matroži pēc kapteiņa pavēles uz kuģa uzvilka gan tirgoņa meitu, bet pašu atstāja uz salas. Kuģis aizpeldēja, bet kapteinis bēdīgs par tādu matrožu izdarību klīda pa salu. Te pamanīja, ka lācis grasās apēst jaunu roni. Kapteinis lāci nošāva, bet ronēnu paņēma pie sevis. Rūpīgi kopts, ronis drīz atlaba. Jauneklis iemācīja ronim cilvēku valodu un izstāstīja par matrožu nodevību. Gan viņi saņems savu tiesu, ronis mierināja.
Es palīdzēšu tev nokļūt dzimtenē. Abi devās ceļā. Ronis ātri iemanījās stumt laivu, kad nokusa ierāpās laivā un jauneklis tad savukārt ķērās pie airiem. Tā abi ilgi noņēmās, līdz beidzot aizpeldēja pie tirgoņa mājas. Te šobrīd iet vaļā jautras dzīres. Tirgonis izdod savu meitu vietējam dižmanim. Daļava savu glābēju jau aizmirsusi, vēlas kļūt kundzene. Tirgonis matrožiem bija labi samaksājis un pateicis nepalaist mutes. Tie bija aizklīduši kurkurais. Jauneklis izkāpis no laivas un paņēmis līdz roni dodas pie tirgoņa. Istabā pie galda sēd Daļava ar līgavaini un jo lepniem kāzu viesiem. Tirgonis staiga apkārt un vēlīgi piedāvā vīnu. Tagad īt papiņu uzcienā arī dārgo viesi. Jauneklis uzsauca, neviena nemanīts ienācis kāzu namā. Tirgonis ieraudzi atnācēju, un vīna kausas viņam izkrita no rokām. Līgavainis tā nobijās, ka izlēca pa logu. Tirgoņa meita, nopratusi, ka būs jāatbild par neusticību, grasījās mesties jauneklim ap kaklu, lai kā nekā pielabinātos. Bet jauneklis cieti noteica. Redzu jau, ka tu viltībā neatpaliec no tēva. Tāda sieva man neder. Dzīvo veselā. Iešu un meklēšu sev citu līgavu. Daļava sāka birdināt asaras kā pupas, bet Ronis noskatījās un teica, tā gan, tā gan. Nansu pasaka Vecītis un mežagari Reiz dzīvoja vecītis ar vecenīti. Kādu vakaru vecītis teica vecenītē. Sakaltē man sauziņus. Sen neesmu bijis medi. Rīt no rītā gridošos uz mežu. To dzirdot, vecenīte iztrūkusies atrūca. Ja sen neesi medījis, tad nav arī ko iet. Vai gribi, lai menkvi ļaunie meža gari tevi tur aprī? Vecītis sparīgi turējās pretī. Menkvi te nav ne menkvi, bet es tik un tā iešu. Un pats nolikās cisās. Otrās dienas rītā, kā acis vaļā, tā abi tūlīt strīdēsies, ies vai neies medībās. Tā vārds pa vārdam, līdz vēla pēcpusdiena klāt. Saule jau sāka slīdēt uz rietu, kad vecītis izgāja no mājas. Līdz viņa būdiņai mežā, kur viņš savos spēka gados medīdams dažreiz nodzīvoja nedēļām ilgi, bija krietnis gabals. Saule norietēja, sāka krēslot un drīz kļuva pavisam tumšs, bet līdz būdiņai vecītis vēl nebija ticis. Snāja un domāja, būs vien vecinītē taisnība. Ļaunie meža gari mani aprīs, kā nieku, labāk būtu sēdējis aizkrāsnē. Vecīti pārmāca tādas bailes, ka kājas sāka ļodzīties. Viņš sāka steigties. Cerēja, ka būdiņā tak būs drošāk. Te jau tā pa gabalu arī samanāma. Pēkšņi skatās starp kokiem pamirt cuguntiņa. Piegāja tuvāk, redz, ka meža būdas lodziņā spīd gaisma. Āre, vecītis prāto, būs kāds mednieks agrāk par mani šup atklīdis. Tas labi, tak jau divatā drošāk pārnakšņot. Tomēr uzreiz iekšā negāja. Vispirms ieskatījās pa lodziņu. Ak, tavu nedienu! Pavarda priekšā tup divi milzīga auguma meža gari ar kailām, spalvainām rokām, ar kailām, spalvainām kājām. Abi ar kaut ko noņemas. Ieskatījies vērīgāk, vecītis redz, ka viens ņemas plēst ādu no sarkanam zvēram, bet otrs dīrā melnu zvēru. Abi dara savu darāmo un kaut ko bezbailīgi triec. Te ieķiķinās, te palaiž garu smējienu. Vecītis aši atrāvās no lodziņa un nejauši uzkāpa uz bērza zara. Krakt! Zars neizturēja un salūza zem kājām. Oi! Viens no meža gariem rešņā balsī iesaucās un pacēla galvu. Oi, oi! Otrs meža gars piebalsoja.
Bet vecītis atkal pieplaka pie lodziņa, skatās ar abām acīm un klausās ar abām ausīm. Nebēdnība vienā rāvienā iekšā noplakusi. Zvaigznāšana aprimusi, abi milziņi stāv gauži iztrūkušies. No kā mēs abi tā, kā muļķi tā baidāmies, viens mežagars vaicā, bet pats sāk trīcēt un drebēt pie visām miesām. Otrs gars nemazāk izbiež šim atbild. Tiesa, esam gan muļķi, paši nezinām, no kā baidāmies. Nav gadījies, ka uz zemes būtu kāds stiprāks par mums. Vai tad še zemes virsū ir kāds lielāks par mums? Bet kas tad tur galu galā bija? Pirmais mežagars staujāja. Man rādās, atbild otrais, man rādās tur brakšķē kāds zars. Eh, labāk nerunā, man no bailēm sirds vai stājas, un kājas sāk gurt. Nu, pasaki vēlreiz, kas tur bija? Es jau teicu, ka zars nobrakšķēja. Eh, nu labāk būtu klusējis, no kā gan šis lai brakšķētu? Vecītis pie lodziņa stāvēdams smīn bārdā un domā, kuram no kura vairāk bail, tas nu skaidrāk par skaidru redzams, bet kurš no kura tūlīt nobīsies, to arī redzēsim. Vecītis atgāja no lodziņa, noplēsa gabalu bērza tās, saritināja rullīti un pielika pie deguna. Viņam nu bija garu garais deguns. Tad vecītis iebāza galvu ar visu garo degunu pa lodziņu iekšā un pārvērstā balsī nokliedzās. Rau, tās deguns atnācis ciemos! Tas nu bija par daudz. Abi meža gari kā dzelti pielēca kājās un metās laukā. Tā nu steidzās, ka trakā skrējienā izgāza būdiņai durvis un joza, ko kājas nes. Mežā iekšņā. Naksnīgajā mežā bija dzirdama tikai kāju dipoņa. Vecītis iecēla durvis atpakaļ, iegāja būdiņā un nolikās uz auss. Vai nu viņš medīja vai nemedīja, bet nākamajā dienā sarkanā un melnā zvēra ādas mājās pārnesa. Atdeva tās vecinītei un priecīgs teica, bet tu, māt, vēl teiksi, nē, mežā. Vācu tautas pasaka. Zvēri iet uz tirgu. Kādu dienu mežā satikās lācis, vilks, lapsa un zaķis un sāka jautri tērgāt. Lapsa ieteicās. Ko mēs pa to mežu vien? Kā lab mēs visi nevarētu aiziet uz pilsētu? Tur Mārgrietas tirgu gan esot ko redzēt un dzirdēt. Lācis centās iebilst. Es jau vecs un tāds pavārgs, bet ja vilks kā to līdz, tad ejam ar. Lielākā pulkā tomēr drošāk. Jo cilvēks no laika gala viltīgs un naidīgs mums, mežiniekiem. No kā gan mums būtu jābaidās, metās starpā vilks, ejam. Un ne spalviņa mums nenokritīs. Es arī lēkšu līdz, priecīgs sauc zaķis. Bet par ko tad mēs, tā sacīt, uzdosimies? Vaicāja lācis. Katram, kas dodas uz Mārgrietas tirgu, ir šis vai tas jātēlo. Tā nu maza bēda, iesaucās vilks. Teiksim, ka esam apkārt klīstoši studenti. Lācis viduvējā, bet zaķis vilks augstā balsī. Es pats pūlēšos noturēt meldiņu un kur vajadzēs parūkšu kā priekšdziedātājs. Visu norunājuši un vienojušies, zvēri ņēmās tīrīt savus kažokus, jo uz tirgu jau katrs dodas asaposies, kā augstos svētkos. To veikuši, zvēri uzņēma ceļu. Drošs, kas nedrošs, dienas gaismā pilsētā jau nu labāk nerādīties. Tālāk nogaidīja krēslas stundu un tad klusiņām ielavījās priekšpilsētā. Visiem pa priekšu kā ēna slīdēja vilks. Tad zagās lapsa, klunkurēja lācis un kā pēdējais ļepatoja zaķis. Pa lielu gabalu
pretī smaržoja kūpinātas desas. Jo priekšpilsētā lielā kroga turētājs bija iepriekšējā dienā nokāvis brangu barokli. Pirms ejam tālāk, iegriežamies te un krietni paēdam, ierunās vilks. Kas te mūs pazīs? Lapsa gan likās tāda tramīga. Vajadzētu, sak, labi apskatīties. Vai no šās vai tās puses nedraud briesmas. Bet vilks, ievilcis degunā desu smaržu, nebija vairs atturams un pieklauvēja pie durvīm. Iekšā, lūdza krodzinieks. Zvēri iegāja un apsēdās ap galdu. Ar ko varētu jums pakalpot? Vērīgi nopētījis savādos viesus, laimīgi apjautājas krodzinieks. Svaigas desas tā ar kaudzi, siekalas rīdams norūca vilks. Krodzinieks tik spēja nest, jo viesi ar lielu kāri nolocie visu, kas tika galdā celts. Kad viesi bija pielikuši pilnus vēderus, krodzinieks sarēķināja patērēto. Nu, zvēri gan nobijās! Tad vilks sadūšojās un teica, ka šie rau esot klejojoši studenti. Rīt tirgus dienā, sasparošoties ar dziedāšanu, tak jau nopelnīšot un tur tad arī samaksāšot. Labi, atbildēja krodzinieks, tikai atstājiet savu skažoku ķīlā. Raušais skrodris palīdzēs jums tos novilkt. Tādi vārdi bija kā uguns pakulās. Visi četri studenti lēca augšā un traucās uz durvīm, taču tās bija ciet. Krodzinieks un skrodris grasījās šos noķert, bet svēri nedomāja padoties. Lācis rūca, vilks gaudoja, labs rēja. Zaķim vienīgajam aiz bailēm balss bija pazudusi uz laiku laikiem. Šo tad arī nograba pirmo un, tā kā krodzinieks bija cietsirdīgs un nežēlīgs cilvēks, tad aiz astis pienagoja pie sienas. Tāds pats liktenis piemeklēja lāci. Vilks un lapsa kaugdami un gaudodami lēkāja te pie durvīm, te pie loga. Trakās bailēs, ar visu spēku pret loga slēģiem metās vilks, izgāza tos un prom bija. Vilkam sekoja lapsa. Taisni tobrīd aiz loga krodziniece kūla sviestu un ar krējumaino karoti zvēla lapsai, taču trāpīja vienīgi pastes galu. Kopš tā laika lapsa jastes gals tāds balts. Ārā bija izsteidzies krodzinieks ar skroderi, jo nezaudēja cerības noķert vilku un lapsu. Taču šie pa to starpu jau bija krietni gabalā. Noskatījies, kā izglābjas vilks un lapsa, arī lācis savā prātā pārlika. Sak, nieks vien tā daste, lai stāv kaut mūžiņi pie sienas, kad tikai pats paliktu dzīvs. Viņš nu rāvās, līdz norāvās un izglābās. Tāpat veicās arī zaķim. Tikai astis gan abi vēl šobrīd nav dabūjuši atpakaļ. Vietnamiešu pasaka – Malkas cirtēja laime. Senos laikos džungļos dzīvoja jauns cilvēks. Vecāki viņam bija miruši, mantojumā vai atstājot cirvi un nelielu bambusa koka būdu. Viņš pārtika no tā, ka strādāja džungļos kā malkas cirtējs. Te uzlasīja žagarus, te nocirta sausus kokus, sagatavoja malkā, ko pārdeva un tā dzīvoja. Kādu dienu mežā strādājot, viņš izdzirdēja izmisīgus kliedzienus. Pametis acis uz to pusi, no kurienes nāca kliedzieni, viņš pamanīja milzīgu tīģeri, kas dzinās pakaļ antilopei. Antilope vairs nejaudāja tikt uz priekšu, un tīģeris, kuru katru mirkli grasījās tai uzklupt. Malkas cirtējs ciešāk satvēra cirvi un skrēja palīgā. Tīģeris tā bija iededzies, ka nepamanīja cilvēka tuvošanos. Malkas cirtējs ar drošu roku uzveica tīģeri un noguldīja to uz visiem laikiem. No nāves izglābta antilope ar pateicību paskatījās uz malkas cirtēju. Viņa stipri kliboja un kāju tajā asinoja. Jauneklis aši norāva sev kreklu no muguras, saplēsa to un pārsēja antilope ievainoto kāju.
Atšķirgusi no bailēm, antilopa ierunājas cilvēka balsī. Pateicos, ka tu man izglābi dzīvību un pārsēji savai no to kāju. Par to es gribu tev atlīdzināt. Dzirdot, ka antilope runā cilvēka balsī, Malkas cirtējs pabrīnījās un teica, kā gan tu gribi man atlīdzināt? Tur tālu džungļos zarus liec hoē koks. Viss vienos dzeltenos ziedos. Atnāc pie tā, ka tev šo vai to ievajagas, vai arī tevi piemeklējusi nelaime. Atnāc un trīs reizes pieklauvē pie koka, un es kā saukta būšu klāt. Antilope tā pateica un nozuda biezoknī. Malkas cirtējs gāja, kā gājis katru dienu uz mežu un cītīgi strādāja. Reiz, ieklīdis dziļi džungļos, viņš nonāca pie augstā hoē koka. Atcerējās antilopi, un viņam ļoti sagribējās to redzēt. Viņš trīs reizes pieklauvēja pie koka. Koks atvērās, un tur priekšā stāvēja liela skaista māja, celta no krāsaina akmens. Malkas cirtēm pretī steidzās cienījams sirms vīrs, laipni aicināja iekšā un sēdināja pie bagātīgi klāta galda. Istabas bija grezni iekārtotas, rotātas ar zeltu un dārgakmeņiem. Sirmais vīrs vēlīgi cienāja Malkas cirtēju un ievaicājās. Vai tev būtu kāda vēlēšanās? Par savu dzīvi nevaru sūdzēties, atbildēja jauneklis. Iztieku gods godam, gribēju tikai satikt antilopi. Tobrīd garām istabas logiem paskrēja antilope. Viņu pamanījis, Malkas cirtējs lūgtin lūdzās sirmgalvim, lai tas atļautu antilopei nākt līdz un dzīvot viņa vientuļajā būdā. Sirmais vīrs neko neiebilda, un jauneklis aizveda antilopi no šīs bagātās mājas uz savu šauro un nabadzīgo mitekli. Nākdams no meža ar Malkas nastu, jauneklis nekad neaizmirsa noplūkt mīkstas zāles kumšķi antilopei. Kādu vakaru viņš pārnācis no darba, sēdēja pie pavarda un vārīja rīsus. Antilope gulēja turpat blakus. Noglaudījis tai muguru, viņš jokodamies teica, Eh, antilope, antilope, tu gan varēji izvārīt rīsus, būtu man mazāk ikdienas rūpju. Antilope dzirdot šos vārdus, cieši paskatījās uz viņu. Liels bija Malkas cirtēja pārsteigums, kad nākamajā vakarā viņš atrada būdiņu, uzkūptu un ēdienu izvārītu. Tā tas turpinājās krietnu laiku. Reiz Malkas cirtējs, kā parasti, devās uz darbu. Necik tālu neaizgājis, viņš slepus atgriezās un noskatījās, ka antilope piegāsi pie pavarda, iesit ar nagu pat rīkāji. Āda kā uz burju mājienu nokrita, un viņa pārvērtās par piemīlīgu meiteni. Viņa iekurinā pavardā uguni, uzlik vārīties rīsus un ņēma uzkopt māju. Malkas cirtējs aši iesteidzās būdiņā, paķēra antilopes sādu un iemeta ugunī. Āda spoži uzliesmoja, sadega. Meitene pamanījusi, kas noticis, sāka izmisīgi raudāt. Viņa teica, tagad, kad mana āda ir sadegusi, es nevarēšu atgūt savu agrāko izskatu un atgriezties mājās. Par to neraizējies, Malkas cirtējs mierināja. Vai tad mana māja nevarētu būt arī tava māja? Es tik gauži to vēlētos. Jā, tu patiesi esi labs cilvēks, meitene priecīgi teica. Es maru mieru te dzīvot kopā ar tevi. Tā viņi sāka dzīvot kā vīrs un sieva. Abi daudz strādāja, un katra diena viņiem bija pilna prieka un laimes. Kubiešu tautas pasaka brāļi. Tā stāsta pasaka. Reiz dzīvoja vecs tēvs ar diviem dēliem. Un labi, saticīgi dzīvoja. Kādā nebaltā dienā tēvs negaidot nomira. Nepaspējis dēliem pateikt savu novēlējumu.
Tēvu apbedījuši, abi brāļi, vecākais Pedro un jaunākais Pablo, ņēmās sadalīt atstāto mantu. Nieks vien jau tur bija, pavisam maz zemes gabaliņš. Uz šī zemes gabaliņa stāvēja būda, tik veca un sašķiebusies, ka varētu gaidīt, vējš to ņems un iepūtīs jūrā, ja vien tā nebūtu celta no akmeņiem. Pie būdas protama lieta atradās arī sakņu dārs. Spriediet paši, cik liels vai pareizāk, cik maz tas bija, ja tur auga pāris sīpolu un daži zirņu stūblāji, kurus uz abu roku pirkstiem varēja saskaitīt. Bez tam brāļi mantojumā saņēma arī nelielu birstalu, kur nīkuļoja sīki koki, nu tādi cilvēka augumā. Pedro un Pablo ilgi dalīja un pārdalīja, bet nekādā galā netika. Līdz šim abi bija dzīvojuši, kā tas saticīgiem brāļiem pieklājas. Bet te, raugi, šī atloka piedruknis un sāks no tiesas kauties. Par laimi saskrēja kaimiņu un abus brāļus izšķīra. Bet šie lūr viens uz otru caur pieri kā pasaules niknāk ienaidnieki. Tad pirmais runā tiesāka vecais brālis Pedro. Pablo, viņš teica, es taisnā ceļā eju pie tiesas vīra un tevi nosūdzu. Pedro, nedomāja brālim padoties Pablo, es jau arī zinu ceļu pie tiesas vīra un arī tevi viņam nosūdzētu. Kaimiņi abus atrunāja. Brāli, brāli, ko jūs te smīdinat ļaudis? Vai nu viena tēva bērniem būtu mērojams ceļš pie tiesas vīra, teica vieni. Tas jums izmaksās daudz dārgāk nekā vērts viss mantojums, bilda otri. Vei, še taisnā ceļā labākā izkātojiet pie ciema vectētiņa, bez vecākā vīra. Tas ir godavīrs un izspriedīs pēc labākās sirdsapziņas. Ar padomu neskopojās trešie. Tiesa, kas tiesa, nebija ciemnieku vidū tāda strīda, kuru vectētiņš neprastu izšķirt. Brāļiem laimējās satikt veco vīru mājās. Redzot, ka pie viņa ierodas viesi, vectētiņš atlika iesākt to darbu malā un abus aicināja apsēsties lielas kokos palmas ēnā, lai tā paglābtos no karstās saules. Kad abi ķildinieki bija cik necik pierimuši un izstāstīja savu vajadzību, vectētiņš teica, Pedro, tu, būdams vecākais, ej un sadali mantojumu divās līdzīgās daļās tā, kā ieskati par pareizu. Mēs ar Pablo iesim tev līdz un paskatīsimies, kā to izdarīsi. Krietni nopūlējies, Pedro zemi sadalīja divās daļās. Vienam būs māja, otram birs. Vai esi pārliecināts, ka abas daļas ir vienādā vērtē, vaicāja vectētiņš? Esmu par to pārliecināts, Pedro atbildēja. Taču Pablo nebija apmierināts un atsāka strīdu. Es uzskatu, ka viena daļa ir lielāka nekā otra un pie tam 10 reižu labāka. Kura daļa tad ir labāka, pasaki, metās vidū vectētiņš. Tā ar māju. Tā jau nav māja kalna nogāzē, bet īsta pils. Vienīgi savas 1000 reiz mazāka. Taisnību sakot, savas 1000 reiz arī sliktāka nekā pils, taču galvenais, pa tās trim lodziņiem var lūkoties pasaulē uz trim dažādām debesu pusēm. Pa pirmo lodziņu ieraugi nevisai tālo citronu koku birzi, pa otro palmas un tālāk līdz pašai debesu pamalai kalnus un vienīgi kalnus. Pa trešo ceļu, kur dienā zvārguļiem šķindot, ar cukurniedru saiņiem vai banānu saišķiem apkrauti garām slai mūļi. Tad ņem Pablo šo pili sev, vectētiņš izšķīra strīdu. Ja jau Pedro teica, ka abas daļas ir vienādas, tad viņš būs ar mieru ņemt arī otru daļu. Tā arī strīdu izšķīra. Abi brāļi bija apmierināti. Pablo dabūja būdu un viņš brālim teica. Tagad, Pedro, mēs vairāk neķildosimies. Nāc pie manis, dzīvosim un strādāsim kopā sakņu dārzā. Kad būsim piekusuši, tad vakaros tavā birzī abi atpūtīsimies.
tā arī notika. Vēl šodien abi brāļi dzīvo saticīgi, strādā un atpūšas kopā. Malagiešu tautas pasaka Nesvērs Bibi Ulu. Stāsta, ka senos laikos Nesvērs Bibi Ulu aprija visus augļus. Nevienā kokā tos vairs nevarēja atrast. Reiz kāda sieviete ilgu laiku gāja pa ceļu, līdz pamanīja koku ar neparastiem un garšīgiem augļiem. Viņa nu plūca un ēda, ēda un vēl pārnesa pilnu grozu mājās. Kur tu, māte, atradi tik garšīgus augļus? Noprasīja vecākais dēlēns. Izstāsti, mēs aiziesim un dabūsim vēl. Ja nu jums tā iekāroja augļu, tad ejiet taisni pa vien pa šo ceļu uz priekšu. Tikai nenogriezieties pa taciņu, kas aizved pie Nesvēra Bibi Ulu. Neraizējies, māte, atbildēja abi jaunākie dēlēni. Visi trīs zēni devās ceļā un gāja, gāja. Beidzot viņi pamanīja senu pamestu ceļu. Re, kur īstais ceļš, kas aizvedīs mūs pie augļu koka? Visi reizē nopriecājās un soļoja vēl naskāk. Patiesi, drīz viņi nonāca pie koka, kura zari bija kā sēti nosēti ar augļiem. Vispirms saēdīsimies pilnus vēderus, tad lasīsim grozā. Zēni nosprieda. Viņi plūca augļus, ēda un dziedāja draisku dziesmiņu par ceļu, par Nesvēru Bibi Ulu, kurš gan labprāt viņu sapēstu, taču netiek klāt. Zēni vēl nebija beiguši dziedāt, kad viņu priekšā jau stāvēja briesmonis Bibi Ulu. Nejaukie puikas, viņš pārskaities kliedza. Kas jums atļāva ēst manus augļus? Zēni lielās bailēs sāka lūgties. Ai, Bibi Ulu, pažēlo mūs neapēt! Milzīgais Nesvērs sāka runāt laipnāk. Kāpiet visi aši zemē? Zēni stīvējās pretī. Mēs nekāpsim zemē, jo tu mūs apēdīsi. Tad Nesvērs centās ar labu pierunāt zēnus. Kāpiet no koka zemē? Kur tas dzirdēts, ka es kādu ēstu? Zēni nokāp arī. Bibi Ulu aizveda viņus līdz, nodeva savai mātei apsargāt un pieteica labi barot. Bibi Ulu katru dienu gāja medībās. Vakaros viņš pārnesa žņaudzēju čūskas, meža kaķus un daudz ko citu un mudināja zēnus, lai viņi neatteiktos no cienasta. Bet šie atbildēja. Mēs cilvēki ēdam medu, batātis, tanrekus, bet čūskām un meža kaķiem ir virsū neskatāmies. Ēdiet, kas jums garšo, bet pārējo notiesāšu pats. Un patiesi, Bibi Ulu aprija neticami daudz. Kādu vakaru Nesvērs atsauca visus trīs zēnus un pēc kārtas nopētīja, kā katrs nobarojies. Tagad zēni nojauta, kas Bibi Ulu bija padomā. Otrā rītā, tikko Nesvērs aizgāja medībās, zēni paņēma no izdoptajiem ķirbjiem pagatavotus traukus, vienā viņi sabēra rīsus, otrā kukurūzu, bet trešajā ielēja medu un ņēmā kājas pār pleciem. Zēniem laimējās. Viņi jau bija lielā gabalā, kad Bibi Ulu pārnācis māja atskārta, ka šie aizbēguši. Nesvērs nejauki gaudodams metās zēniem pakaļ, bet asā dzelkšņu zāle savainoja viņam kāju, un bija vien jāatgriežas mājās pēc sandalēm. Kad Bibi Ulu drāzās garām kurai kokam, kokveida kaktusam, ērkšķi dūrās viņam ausīs un atkal bija jāatgriežas pēc cirviem. Pēc tam Bibi Ulu ceļā gadījās liels ezers. Viņš nemācēja lāga peldēt, kaut kā ķepurojās virs ūdens, bez maz vai noslīka. Tad viņš ņēma un izdzēra pusi ezera un ar lielām mokām aizkūlās līdz otram krastam. Pa to starpu zēni skrēja, ko mācēja. Bet nu jau Bibi Ulu minas šiem uz papēžiem. Nezinādami, ko iesākt, viņi izbēra zemē rīsus. Tā,
Muļķa puikas, nezvērs sodījās, svieš zemē to, ko var bāzt vēderā. Aši jāuzlasa pēdējais graudiņš, lai putni neuzknābātu. Bibiulu jo cītīgi uzlasīja rīsus. Bet sēni deva kājām ziņu. Itin drīz nezvēršos atkal panāca. Tad zēni uzceļ izbēra kukurūzu. Un vēl pēc brīža izlēja medu. Kamēr Bibiulu visu to savāca, aiznes atpakaļ uz māju, un tikai tad dzinās pakaļ, zēni laimīgi bija sasnieguši savu ciematu, un Bibiulu palika tukšā. Turku tautas pasaka. Visvarenākais. Vecos laikos dzīvoja kāds pelēns. Viņam piedrēja brīnums pokulītis. Kas tā priekšā pagrozījās, tas sevi ieraudzīja lielu un varenu. Pelēns būdams mazs, bet pēc dabas plātīgs un iedomīgs, spoguļa priekšā vien grozījās. Tad pašam likās, ka ir liels un varens. Uz citām pelēm sāka skatīties no augšas. Ar tām nevairs sagājās, ne vārdu pārmija. Tupētam smigā, viņš uzpūtīgi glaudīja savas ūsiņas un piespēris priekšķepiņu, lika ausi pie zemes un klausījās, cik stipri no tāda spēriena zeme nodrep. Pelēnam sapņos nerādījās, ka pasaulē varētu būt par viņu vēl kāds lielāks un stiprāks. Vecā mātes māsa, daudz savā peles mūžā pieredzējusi, kādu dienu viņu brīdināja. Skaties, māsas dēl, nezaudē galvu. Te visi runā, ka tu esot aplam iedomīgs un pats sevi par visvarenāko turot zvēru vidū. Liec aiz aus, kas zilonim tādas runas var nepatikt. Zilonim? Kas tas tāds? Kur viņš ir? Padot tik viņu man priekšā, gan es zināšu, kā tikt ar šo galā. Mātes māsa nedzīvoja pasaulē pirmo dienu un tāpēc atbildēja. Nav otra lielāka un spēcīgāka dzīvnieka pasaulē par ziloni. No viņa baidās visi. Nestāsti man niekus, ka nes kāds zilonis būtu par mani varenāks. Šis tiepās, saskrullēja ūsiņus un gāja meklēt ziloni. Mežmalas salgozī viņš satika zaļo ķirzaku, kas manījās ašāk pazust. Ei, nebēc! Tu laikam būsi zilonis! Pelēns to uzrunāja. Kā labi, lai es būtu zilonis? Esmu taču ķirzaka. Tad jau labi, būtu tu zilonis, saules gaismu vairāk neredzētu, Pelēns dižojās. Dzirdot tādu valodu un redzot pašu runātāju, ķirzaka nenoturējās, neiesmējusies. Tas pelēnu nokaitināja. Lai parādītu savu varenību, viņš piespēra kāju pie zemes. Tā gadījās, ka to pašu brīdi nodunēja stiprs pērkons. Re, kāds es esmu! Par sevi jūsmīgi nodomāja pelēns un devās tālāk. Drīz viņš pamanīja savādu dzīvnieku, kas sēdēja zem koka ausis izslējis. Ei, paklau, vai tu neesi zilonis? Pelēns vaicāja. Svešais iesmējās un atbildēja. Zilonis es neesmu, bet esmu gan draugs un palīgs pašam varenākajam pasaulē. Es esmu suns. Vari būt laimīgs, ka esi suns. Bīstu zilonis, ne spalviņam no tevis pāri nepaliktu. Jā, un kas tad ir pats varenākais pasaulē? Pelēns augstprātīgi vaicāja. Cilvēks, suns pateica. Cilvēks? Un nevis es? Tu gan mels blēņas. Ņem vērā, ka vienīgi es esmu visvarenākais pasaulē. Suns nojautis lielībnieku atjokoja. Tiesa, kas tiesa. Cilvēks jau arī tavā labā strādā. Viņš audzē labību un cep maizi, bet tu ar to barojies. Lai apliecinātu savu varenību, pelēns piespēra kāju pie zemes, bet šoreiz nekāds grāviens neatskanēja.
Suns aizjoza projām, bet pelēns iemaldījās biezā mežā. Te viņš satika dzīvnieku, tik lielu kā kalns, ar resnām kājām kā stabiem un divām astēm, garākā priekšā, īsākā pakaļā. Saki, vai tu esi zilonis? Pelēns sauca pilnā balsī. Zilonis palūkojas apkārt, bet neviena neredzēja. Tikai, kad pelēns uzrāpās uz liela akmens, zilonis vērīgi apskatījies viņu pamanīja un atbildēja. Jā, es esmu zilonis. Kā gan tu uzdrošinājies man tūlīt neatbildēt? Pelēns uzkliedza un dusmīgi cirta kāju pret akmeni. Arī šoreiz no pērkona nebija nevēsts. Nesteigdamies, zilonis ievilka snuķī ūdeni un deva strūklu virsū pelēnam. Nākamajā mirklī tas gulēja jau zemē, saritinājies ūdeni un palicis vai bez elpas. Pelēns tikko izķepurojās no peļķes un lēnām aizvilkās uz savu migu. Tādu sakāvi un kaunu piedzīvot viņš nebija paredzējis. Tagad pelēns atskārta, ka pasaulē ir dzīvnieks daudz stiprāks par viņu. Turpmāk viņš ar savu spēku neplātījās un brīnums spogulī arī nelūkojās. Īru tautas pasaka – drošais gants. Veci ļaudis stāsta, ka sensinos laikos kādu kalnu apdzīvojuši mazi spārnoti cilvēciņi – elfi. Tie vadījuši jautras dienas plašajās kalnu nogāzēs un ielajās, kur auga lekna zāle. Nepagāja ilgs laiks, ka te ieradās gani ar ganām pulkiem. Kur vēl nesen bezrūpīgi bija draiskojušies elfi, tagad mīdījās un mauroja govis un vērši. Tas nu nemaz nebija paprātam elfiem, un viņu karliene nolēma, kā grivai vēlu, gani jādabū prom. Kādā pilnmēnes naktī viņa devās ceļā pie ganiem. Lopi pāēduši gulēja pļavā un gremoja. Gans vērās zvaigznēs un bija aizsapņojies. Lai ganu iebiedētu, elfu karaliene ik brīdi pārvērtās par kādu neredzētu briesmoni. Te tā bija nevaldāms zirgs ar spēcīgiem spāniem un pūķasti, te sīks un klips vīrelis ar vērša galvu, te milzīgs pūķis ar pīles pleznām un tīta rasti, te traks viesulis, kas rauj cepuri no galvas un plēš drēbes no muguras. Viņa vainu zviedza, vai špļāva liesmas un vesa dūmus, vai brēca un ķērca kā kauta, vai gaudoja un šņāca tik briesmīgi, ka to varēja dzirdēt tālu visapkārt. Ganam šī bija nepieredzētu šausmu nakts. Viņš tik ļoti drebēja un trīcēja, ka mati uz galvas aiz bailēm cēlās stāvus un zobs uz zobu neturējās. Govis un vērši saceluši astes un izslējuši galvas, vai nu bizoja vai māva, kā negudri un ar kājām nikni kārpija zemi. Tikai ar pirmajiem saules stariem viss nostājās savā vietā. Turpmāk elfu karaliene vai katru nakti ieradās ganībās, lai tracinātu ganu un lopus. Kalnu ganāmpulka saimnieks bija lielās sprukāks, kur lai dabū ganu, ja paši lielākie droši sirži atteicās no šī darba. Netālu dzīvoja vīrs vārdā Lorenz, kas bija izslavēts drosminieks. Tas bija jautrs un bezrūbīgs cilvēks, pie tam jauki spēlēja fleitu. Kalnu ganāpulka saimnieks saticis Lorenzu izsūdzēja savas bēdas. Nieki, drosminieks teica, es neesmu no tiem, kas baidītos no elfiem. Lorenz sita saimniekam saujā un uzsāka gana gaitas. Mēnesis jau parādījās aiz kalna, kad drosminieks sasniedza ganības. Viņš apsēdās uz akmens alas priekšā un uzgriezis muguru vējam, sāka spēlēt fleitu. Fleitas skaņām, satricinot naksnīgo klusumu, kalnos bija dzirdamas satrauktas elfu balsis. Karlien, nosodiet šo besprāti!
Kā gan viņš iedrošinājies ienākt mūsu valstībā un traucēt brīnišķīgo mieru? Vieglu spārnu vēdas noplaikstnījās drosminiekam gar vaigu. Bija atlidojusi elfu karaliene. Mēnesis gaismā Lorents pamanīja, ka viņam virsū grasās klup melns milzīgs kaķis. Brīžam tas cēlās pakaļkājās, brīžam uzmeta kūkmukumu. Tad saspringa lēcienām, visu laiku nekanti ņaudēdams vai rūgdams kā mežonīgs ūdenskritums. Padanco, padanco, drosminīgs teica un pūta fleitu vēl varenāk. Vienalga, par kādu nezvēru elfu karalieni arī pārvērtās, Lorents spēlēja kā spēlējis vienu danci pēc otra. Cik ilgi elfu karalienē lai dietu, visam jau savs mērs. Ar visļaunākajiem nolūkiem pēdīgi elfu karaliene balta teļa izskatā tuvojās ganam. Taču Lorents nebija ar pliku roku ņemams. Kad telēns pienāca klāt, puisis fleitu iebāz zazotē un pats vienā stiepienā atradās baltajam mugurā. Raugoties no augstākā kalna uz okeāna pusi, bija redzama varena kalnu upe. Tuvodamajies okeānam, tā pletās arvien platāka un platāka. Taču pārgalvīgo puisi nebaidīja ne augstie kalni, ne platā upe. Viņš baltā telēna mugurā, kā sviestin, pārsviedās no viena kalna uz otro, trešo, pāri varenajai upei, pāri pļavai un tad tādā pašā ceļā atkal atpakaļ. Nolaidusi puisi zemē, elfu karaliene pieņēma parasto izskatu un teica: Tu, Lorents, gan esi puisis, ar savu drosmi un gudrību pat mūsu elfus uzvarēji. Gani mierīgi savu ganāmpulku, nes, ne mani pavalsnieki, tevi turpmāk netraucēsim. To teikusi elfu karaliene pazuda. Savu vārdu viņa turēja, kopš šīs nakts, ne karaliene, ne elfi kalnu ganībās nav manīti. Pa dienu Lorents gana kā ganījis saimnieka govis un vēršus, vakaroš pūš fleitu un naktīs mierīgi atpūšas. Viņš pierādīs, ka cilvēks ir varenāks par kuru katru elfu. Bet kur palika elfi? Neviens to nezina pateikt. Indiāņu pasaka – pateicība saulei. Dziļā aizā, kur pat saules stars nevarēja ielūkoties, dzīvoja kāds zēns ar tēvu, māti, māsu un mazo brālīti. Šī bija tumša un pārlieku drūma vieta. Pie ieejas vigvamā laiski viļņus vēla plašs ezers. Bet aiz vigvamas lējās pelēkas un stāvas klintis – tik augstu, ka grūti bija samanīt to virsotnes. Ezera ūdeņos mājoja vecs bruņurupucis. Viņš tāpat kā visi cilvēki tajos laikos prata sarunāties ar cilvēkiem. Bieži vien viņš aicināja zēnu papeldēties uz savas cietās, raupjās muguras. Lai cik tālu labi aizpeldēja, zēns nekad netika manījis ezeram otru malu. Tad vairākas dienas bruņurupucis bija nozudis. Zēns bēdīgs teica tēvam, bruņurupuci laikam būs apēdušas zivis. Viņam ir cietas bruņas, zivis tām neķersies klāt, tēvs atbildēja. Tiesa, kādu rītu, zēnam atnākot ezermalā, no ūdens galvu izbāza bruņurupucis un teica, es tev atnesu dāvanu, paņem, tā atrodas man zem mēles. Zēns uzmanīgi sataustīja bruņurupuci mutē kaut ko cietu un gludu, līdzīgu akmentiņam. Tā ir sēkliņa, bruņurupucis paskaidroja. Tu to iestādi. Iestādīt? Zēns brīnījās. Kā to dara? Bruņurupucis pamācīja, kā tas darāms. Zēns izraka klints pakājē bedrīti, iemeta sēkliņu un sajaucis smiltis kopā ar aļģēm uzbēra tai virsū. Aplaisti to rītos un vakaros, ieteica gudrais bruņurupucis. Tad redzēsi, kas tev tur izaugs. Pagāja vairākas dienas.
Kādā rītā, kad zēns gliemežvākā atnes ūdeni, viņš ieraudzīja zaļu tievu asnu. Zēns ataicināja vecākus. Tie savā mūžā nereizi nebija redzējuši ne zāle, ne krūmus, un nezināja, ka bruņrupucis viņu dēlam bija sameklējis sauvaļas vīnogu sēkliņu. Vinstīga itin drīz sāka stiepties pa klinti augstāk un augstāk, ar vītnēm aizķerdamās, plaisās un izciļņos. Viendien zēns, daudz neprātodams, ieķērās resnajā zaļajā stumblājā un sāka kāpt. Viņš kāpa, kāpa un drīz izkļuvis no dziļās klinča aizas, ieraudzies sev pāri plešamies zilas debesis un tur baltus mākoņus peldam. Viņam kājas grima zaļā zālē, rokas pašas sniedzās pēc košām puķēm. Visapkārt laidelējās, skraidīja un lēkāja savādi radījumi, kas nebija līdzīgi ne zivīm, ne bruņrupučiem. Kā jūs sauc? Zēns tiem vaicāja. Alnis, atbildē viens. Lapsa, teica otrs. Mazs radījums, kas izlīdi no aliņas, saucās par peli. Kas ir šī vieta? Zēns palēja jautāja. Šī ir mūsu zeme, pelēns nopīkstēja un pazuda zālē. Zēns skatījās uz visām pusēm un nevarēja vien nobrīnīties. Tad skrēja, ko kājas nes, un vienā rāvienā pa vīnstīgu nokāpa lejā tumšajā aizā. Vai zināt, kur es biju? Jau pa gabalu viņš sauca. Viņu zemē, tēt, iesim ātrāk, tu pats redzēsi, cik tur jauki. Tevs uzrāpās pa vīnstīgu augšā, kad viņa vaigu skāra siltais saules stars, bet acis priecēja raibu raibās puķes, tēvs nolēma šurp atvest visu ģimeni. Ašāk, viņš mudināja, nokapis aizā, posieties, iesim visu uz viņu zemi. Un paņēmis uz rokas jaunāko dēlēnu, kāpa pirmais. Tad kāpa māte ar meitenīti, zēns vēl stāvēja lejā, pēkši viņš pamanīja bruņurupuci un aicināja līdz. Manas kājas šādam ceļam neder, bruņurupucis atbildēja. Es tevi uznesīšu, zēns piedāvājās. Paldies, labo puisē, es pie tevis aizpeldēšu vēlāk. Tas nu nebūs tik drīz, jo ceļš ir tāls un grūts, to teicis bruņurupucis siena rūdenī. Neviens vien jauns mēnesis uzlēca, neviens vien jauns mēnesis norietēja, pirms bruņurupucis atpeldēja uz viņu zemi. Zēna tēvs un māte, bērniem piepalīdzot, uzcēla saulainā norā savu vigvamu. Katru jaunu rītu viņi pateicās lielajai saulei par siltumu un gaismu, ko tā bagātīgi deva zemei. Indiešu pasaka. Gudrie dziednieki. Agrākos laikos kāds jauneklis aprecēja skaistu, bet pārlieku slinku sievu. Te viņai māja neuzkopta, te trauki nemazgāti, tēdiens nav izvārīts. Kā jādara grūtāks darbs, tās sieva slima. Kad jāstrādā uz lauka, viņa liekas gulēt un vait vienā vaidēšanā. Kad citi mājinieki aizgājuši pie darba, viņa pieceļas un izzēt no katla rīsus. Vīrs prāto, ko te darīt, ko būt? Tad teica sievai, iešu pie dziednieka un palūkšu, lai viņš atnāk, varbūt varēs tev palīdzēt. Vīrs aizgāja, atveda divus dziedniekus un sīki izstāstīja, kas un kā. Viens no dziedniekiem slimnieci rūpīgi izmeklēja, tad paņēma viņas roku, brītiņu paturēja savējā, paklausīja pulsu un nosmīnēja. Otrs darīja visu tāpat un arī nosmīnēja. Tad abi apsēdās, bet neteica ne vārda. Nelaimīgais vīrs viņiem vaicā. Lūdzam, izsakiet, ko jūs atradāt? Varbūt jums padomā kādas zāles? Vainiece ir smaga un ielaista kaite. To ārstēt vajadzēja daudz agrāk. Tagad varētu pamēģināt ar dziednieciskām saknēm. Es nepazīstu šīs saknes, vīrs sacīja. Aicināju jūs abus, sak, būs arī zāles, kas sievu izcels no slimības gultas.
Ja zāles jāpērk un jādot man pašam, tad sakiet, kā tās sauc. Es neko nežēlošu, darīšu visu, lai tikai dabūtu sievu uz kājām. Šo sarunu noklausījās arī pati sirdzēja. Ja tu esi ar mieru, tad zāles sagādāsim mēs, piesolījās dziednieki. Lūdzami, dariet to, teica vīrs. Pagādājiet zāles, cik ātri vien varat. Šobrīd uz lauka daudz darba, bet atstāt slimnieci vienu pašu mājā arī nevar. Viņa jāpieskata. Bet kas, lai to dara? Tā jau nav darba roku. Labi, šodien pat zāles sameklēsim un jau rīt tās iedosim vājniecei. Tā nosolījušies, dziednieki atstāja slimnieci. Izgājuši ārā, viņa nelaimīgajam vīram pateica, ka sievu piemeklējusi slinkuma kaite un nosolījās viņu izdziedināt. Dziednieki devās uz džungļiem, uzmeklēja zemes ķirbi, izraka tā milzīgās saknes un pārnesa mājās. Otrā rītā agri viņi aiznesa izraktās saknes uz ielas galu un krustcelēs atstāja. Paši devās pie sirdzējas. Uzcēla viņu un mājiniekus, un visi devās uz krustcelēm. Tur viņi notriepa silimniecei seju ar dubļiem, uzkāra kaklā milzīgās zemes ķirbja saknes un lika nosteigāt trīs reizes turp un atpakaļ pa ciema ielu. Tikai tā varēšot pieveikt ļauno slimību un piekodināja, šīs saknes tev jānes tik ilgi, līdz kļūsi vesela. Neko darīt, slimniece sāka iet pa ielu, bet ļaudis viņu tādu redzot smējās vai plīzdami, un bērnu bariņis lēkājot, spiedzot un plaukšķinot, tā paužot savu neapmierinātību un izsmieklu, sekoja sirdzējai. Tā kā visi par slimnieci smējās un irgājās, tad šī aiz kauna neizturēja, norāva zemes ķirbjas milzīgās saknes sev no kakla un aizdieba uz māju. Dziednieki patiesi ir bijuši labi dziednieki, jo sieva kopš tās reizes vairs neslimo un no darbiem arī nevairās.